Notiks gatavošanās spēlēt tīru. Tas ir nopietni gatavošanās. Nu, tagad pirmais treniņš, vēl nezinu, kāda atmosfēra domā, ka būs. Ok, visi jauni spēlētāji un... Tu esi redzējis Tīnas spēli iepriekš? Šodien skatīsies vakarā. Iepriekš neko neesi redzējis, ne? Nu skaidrs. Un kā būs tā personīgā noskaņojums vai ir tāds pacelājums? Pacelāt sajūta ir, kad izsauks uz izlases? Kāds tavs moto ir, lai tiktu uz izlases? Ko tu ieteikti jauniem, lai tiktu uz izlases? Cīnīties katrīgi un parādīt, ko var. Nu un tev? Katru spēli, jā. Nezaudēt ticību droši vien. Jā. Būt draudzīgi. Nu, vispār, tikko beidzās LMT virslīgas sezona, ja? Tas ir plus vai mīnus tagad uzreiz pēc sezonas spēlē? Visi ir noguruši vai tieši otrādāk visi ir? Nē, tā nogurums ir, bet man liekas, izlases spēle to tā pat no nedomā. Tas tiek svarīgi un pacelāt, kad tas nogurums kaut kā aiziet. Nu. Jā, kā tev liekas? Tā rēka mēģi. Piekrīt. Tev pēdējā brīdī izsauc tieši, ka Grebs dabūja traumu, ja? Un tev it kā aizvietotā izsauc. Kāda bija sajūta, kas starpkārt tev piezinā? Ļoti pārsteicis. Domājam, kas jāgroši šurpājumam bija. Priecīgi. Kā viņš to piezinīja, ko viņš to teica? Nu, starkos nezinu, bet nu, mūsu cedēs un ir. Komandas vienas. Komandas vienas, kā viņš? Neteikšu. Labi, beidz. Labi, dabūj.